Konkursa Supernova 10. sezona ir klāta. Un par iespēju pārstāvēt Latviju Eirovīzijā Šveicē cīnās 20 drosmīgi un talantīgi mākslinieki. Mūziķi ir gatavi nest Latvijas vārdu tālu aiz Eiropas robežām, un mēs esam gatavi viņus iepazīt tuvāk. Es to izdarīju! Šajā epizodē citi zēni, Adelina, Beltempo un Legsdiņa, Kris Noā dalību atteica. Sveicināti! Sveicināti! Čau! Čau! Mēs varam paši izklapēt. Prieks jūs redzēt! Sāksim ar erudīcijas pārbaudi un noskaidrosim, cik liela ir jūsu Eirovīzijas un Supernovas zināšanu bagāža. Dalībniekiem būs 3 jautājumi un 5 sekundes atbildēji. Ja atbilde būs pareiza, iedegsies zaļā gaisma. Tomēr, ja nē, sarkanā. Dalībnieki paši izlozēja jautājumus. Vai esat gatavi? Yes! Jā, aiziet. Kā sauc dziesmu, kas uzvarēja pirmajā Eirovīzijā? Heartbeat? Teiksim tā, ja tev... Heartbeat? Ja tu tik ātri izdomāji, tad jā. Heartbeat, es saku Heartbeat. Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde – Refrain, Šveice, 1956. gadā. Varbūt, kad mēs visi esam mazliet dīvaini kaut kādās savās ziņās, gaumes izjūtās, domās, ko mēs publicējam, par ko mēs rakstam, to mūziku, ko mēs taisam. Man liekas, vispār mākslinieki drīzāk ir diezgan dīvaini. Jūtās nesaprast. Un jūtās nesaprast. Jā. Arī tas, cik daudz mēs domājam un runājam par mūziku, man liekas, ir tad, kad kompānijā ienāk kāds cilvēks, kurš nav ar mūziku saistīts, tad viņi vienkārši nesaprot, par ko mēs vispār runājam, kāpēc. Ir tik daudz lietas, par ko ir jādomā, jo mūziķi ir arī mārketinga direktori, viņi ir atlēti, oratori. Un ļoti emocionāli cilvēki kaut kur caur visiem tiem slāņiem. Jā. Kāds bija brainstorma rezultāts Eirovīzijā 2000. gadā? 2. vieta? Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde – 3. vieta. Es saprotu, ka esmu ļoti muzikāls cilvēks, un es saprotu, ka es varu darīt visu kaut ko muzikāli, jo man patīk viss kaut kas, un es zinu, ka es tiešām varu dziedāt visu kaut ko, un man nav robežas. Bet es sapratu, ka vajag izvēlēties kaut ko bišķiņ specifisku, un man tas bija ļoti grūti, lai es varētu precizēt, kas esmu par māksliniece. Arī, protams, es visu daru pati šobrīd. Kāda dziesma atnesa Latvijai uzvaru Eirovīzijā? I wanna be the sunshine in your eyes. I wanna be the shooting star. I wanna be the la la la. I wanna be the sunshine in your eyes. Jā. Marija. Tā ir pareizā atbilde. Tagad var braukt. Pēc Eirovīzijas bija kaut kāds iekritiens, tīri emocionāli. Bet, manuprāt, tas vienkārši norāda uz to, cik ļoti būtiski tas mums bija un cik ļoti varbūt lielas pārdomas bija par to, ka tas viss noslēdzas. Jo, manuprāt, kad tev ir viss tā saplānota tā diena, tā pa minūtēm, vai ne? Un tas ir gandrīz vai pusgada garumā, ir ļoti grūti, kad tas grafiks saplīst un kad ir jāmeklē kaut kas cits, kas tagad notiks. Forši, ka bija koncerti lieliski to, ka mēs esam izbraukājuši, manuprāt, visu Latviju. Principā jāsaka tā, ka darbs bija varbūt labākās zāles, lai tiktu pāri kaut kādām savām pārdomām. Kā sauc pasaules slavenu mūziķi, kura viesu statusā uzstājās 2019. gada Eirovīzijas fināla šovā Telavivā? Tas nebija tas... Justins Timberlake. Nē, tas ne... Es zinu, kas tas bija, bet es tagad no rīta nevaru atcerēties. Mika? Tā nav pareizā atbilde. Labi. Kāda ir pareizā atbilde? Pareizā atbilde? Madonna? Madonna. Vēl. Gadās. Ok.
Kas Latvijai pirms 2000. gada 2 gadus bija jādara, lai varētu piedalīties Eirovīzijas konkursā? Jāsmaksā bišķīt vairāk. Jāiet Eiropas Savienībā. Jā. Jāsamaksā bišķi vairāk tā mums. Jā. Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde - jāskatās Eirovīzijas konkurss. Ok. Kādu vietu Dons ieguva Eirovīzijas finālā? 16. vieta. Tā ir pareizā atbilde. Kurā gadā Eirovīzijā bijis vislielākais dalību valstu skaits? Mm, 2015. Tā nav pareizā atbilde. Pareizā atbilde - 2008. gadā 43 valstis. Vienoti mūzikā, United in Music. Liekas. Jā. Nu jau būs. Tā ir pareizā atbilde. Sunshine in your eyes, I wanna be the lights and shooting stars. I wanna be the light, I wanna be the sunshine in your eyes. Jā, jā. Kad Eirovīzija pirmo reizi notika bez tiešās translācijas? Bez tiešās translācijas. Vīnām. 1 sekunde. 20. gadā. Tad bija Covid. Bet nenotika. Vienkārši Eirovīzija. Kaut kādā tur. 69. Tā nav pareizā atbilde. Sunshine in your eyes, I wanna be the light in your eyes. Pareizā atbilde - tā nekad nav notikusi bez tiešās translācijas. Tas ir konkursa pamatelements. Šitā te. Manā šurpēri. Slikti. Mums veicās slikti ar Viktorīnas jautājumiem. Bet varbūt būs tā, ja mums veicās slikti Viktorīnas jautājumos, bet veiksies labi Supernovā. Jā. Principā man bija spieli normāli. Es esmu lepna par sevi. Jā, tieši. Izcili. Nu jā, es vienu noliļoju. Paldies par jūsu atbildēm, bet mēs turpinām. Kamēr izpildīsiet savu Supernovas dziesmu, jums vienlaikus uz deju grīdas būs jāizvairās no kustīgiem un savā ziņā bīstamiem LED paneļiem, kā zem kājām, tā uz sienas. Un jāsavāc zilie pikseļi. Labi. Nākamais žēns. Oh, shit. Jā, ok, divi. I prayed that the power left away. Got on the floor on my knees and I begged, 'cause I know that I strayed. Ooh, I prayed that you would never believe in me. Mums ir vajadzīga Supernova, jo mēs gribam sevi parādīt Latvijas tautai un pasaulē. Parādīt, ko mēs darām, kā mēs to darām. Tas ir arī, ko citu ziemā darīt. Tas ir, jā, tas vienkārši fun. Cerams, iegūt jaunus klausītājus. Crazy, do you still need proof? Our love is bigger than the water that we're swimming in. Our love is better than the world that you left me in. Our love is bigger than the water that we're swimming in.
dziesma ir par mīlestību tādā universālā ziņā. Un par to, ka dažreiz, kad ir iespēja nemainīties no sirdsāpēm vai no tā, ka tevi nodod, tad tomēr ir jāmēģina sevi turēt un saprast, ka dzīvē ir daudz cerības un daudz mīlestības. Ja pat mēs visi ejam caur kaut kādiem etapiem, kur nevienmēr tā liekas un tā šķiet. Tā dziesma ir tā kā cerības dziesma. Jā, nezaudē mīlestību, kad viss ir sarežģīti. Dažreiz tās vieglākās lietas ir grūtāk izskaidrot. Daudzas lielas emocijas. Jā. Skatītājiem mēs gribam nodot tādu mieru un tādu, man liekas, tā dziesma ir tāda ļoti plūstoša un vienmērīga, kas varbūt nav tipiski Eirovīzijas un Supernovas dziesmām, bet jā, tas ko mēs gribam atšķirties no visiem pārējiem. Un to arī mēs gribam nodot skatītājiem un klausītājiem. Man liekas, mūsu lielākā priekšrocība ir šī dziesma. Es esmu diezgan pārliecināts, ka viņa atšķirsies no visām pārējām. Šī dziesma netika rakstīta Supernovai, arī tas viņu padara atšķirīgu. Un man liekas, tas arī ir lielākais bonus mums. Es gribu sev novēlēt vairāk pārliecības, vairāk ticības par sevi un par saviem spēkiem un par savām idejām. Izturību, jo viss tas arī ir ne tikai fizisks darbs ar tiem treniņiem, ar visu to grafiku, kas tiešām šobrīd ir traks. Bet es arī gribu sev novēlēt to psiholoģisko izturību. Are you afraid of my advice? Taking my chances, you wanted tremendous. You ain't going back to life, 'cause baby with you, our bodies connected. Electric love hits me like a current, straight into my heart, pulls me like a magnet. I don't wanna end it. Come on, baby. The way you move. Es sapratu, ka man ļoti bieži nāk tāds fenomens, kas saucas anemoja, kas ir ilgas pēc laikmeta, kuru tu neesi piedzīvojies. Un man ļoti patīk 80. 90. gadi, un man liekas, tas ir tiešām tāds zelta laikmets mūzikā. Electric Love, tā ir principā mīlestības dziesma, pozitīvas enerģijas dziesma. Un man liekas, ka mūsu pasaulē tiešām viņam tas vajag šobrīd, jo viss kaut kas notiek, un man pat pašai bija arī depresija un ļoti daudz pārtraukumu, un es sapratu, es pat rakstīju depresīvas dziesmas, un es saprotu, ka es to vairs negribu. Es gribu justies labi, un es gribu šo mūziku arī iedot citiem to good feeling. Un tā principā arī radījies Electric Love. Without you won't recover. Will you be my lover? Without you won't recover. Will you be my lover? Without you won't recover. Will you be my lover?
2 gadus atpakaļ es paliku pirmo reizi par māmiņu un aizlidoju pilnīgi citā planētā. Un tagad man liekas, ka šī supernova tiešām man palīdz atgriezties manā radošumā un mana mūzika un manā būtībā, kas es esmu. Un es par to esmu pateicīga, ka tas tā kā ir daļa no mana ceļa. Tas nemirs jau krājas, jau palo upes un skrien. Tas nemirs nāk mājās, liek nos ar patpalikiem. Tas notiek ar katru un arī tādēļ izbeigt. Tas nemirs liek pulsēt pār stadioniem. Jauns gads, jauna iespēja, jauna dziesma. Ir sajūtas to, ka iekšēji mēs kaut ko nepaveicām līdz galam, tādēļ beidzot ir ticība, ka ir pareizā dziesma un kāpēc gan nē? Gal galā balsotāji jau noteiks visu to, kā tas viss izvērtīsies. Mums bija 3 gadi, lai to visu sagramot. Šobrīd mēs esam gatavi to likt lietām. Ar jaunām zināšanām un spējām. Ar jauniem matiem arī un jaunām biksēm. Jā. Jā. Un jauniem tomiem. Jā. Let's do them. Rakstot dziesmu, pirmais jautājums radās, kas īsti ir Ramtai. Pasmiesimies nedaudz par tēmu, ko īsti nozīmē Ramtai Rīdi. Un tad uzrakstījām dziesmu. Bet patiesībā ir interesanti, kas tas tāds ir? Mēs visi zinām, vai ne, kas ir Ramtai. Tas ir labs jautājums skatītājiem īstenībā. Ko tavuprāt nozīmē Ramtai? Pirmo reizi dzīvē mēs devāmies pie folkloras ekspertiem uzdot jautājumu, ko īsti nozīmē Ramtai. Uz ko mēs saņēmām atbildi – neko. Tam nav definīcijas, tas nav pat īsti vārds, tā ir reprīze, tas ir piedziedājums, tā ir sadziedāšanās, tā ir kopā būšana. Bet tajā pašā laikā, kad mēs paši sev uzdevām jautājumu, vai Ramtai ir nozīme, tā atbilde ir jā, ka tam ir nozīme, tas ir katrā ziņā nozīmīgi. Un tad šķita, ka Ramtai ir par vienotību, par to, ko nozīmē mums būt visiem kopīgi, ka mums ir savs vienots noslēpums, un otra puse par to, ko nozīmē būt šeit un tagad, ko nozīmē būt latvietim tagad. Un es zinu to, ka varbūt tas ir nedaudz banāli to tā apskatīt, bet tajā pašā laikā, manuprāt, ir vērts par to parunāt. Kas īsti ir latvietis te un tagad, kādi īsti mēs esam? Kādas ir mūsu tradīcijas, un vai tiešām mūsu tradīcijas izpaužas tikai svētkos uzģērbjot tautas tērpu un lecot pāri ugunskuram, vai nav tā, ka mūsu tā identitāte ir iekodēta patiesībā visā tajā, ko mēs darām? Bērns zina, ka to var izskaidrot, Ramtai nevar tik viegli izskaidrot. Izsaka tik daudz, neko nesakot, bet nu tagad daži vērtības nesaprot. Now you gotta get up on the beat and keep it going like you mean it with a Ramtai blast. Galu galā, manuprāt, būtiskākais ir labi nostartēt Eirovīzijas dziesmu konkursā. Mums tas ir forši. Mēs pagājušo gadu sajūtām to, cik ļoti patīkams un saviļņojošs varbūt tas brīdis iekļūstot tajā nolāpītajā finālā. Un paldies Donam par to, ka viņš to izdarīja. Un es ceru to, ka tas varbūt klausītājiem atvērs nedaudz vairāk acis par to, ka patiesībā Eirovīzija vien forši padarīšana. Tas bija ļoti ātri. Paldies. High five! Man liekas, ka bija baigi labi. Spēcīgāk pa kafiju. Bija ļoti labi. Man tas ļoti patika. Paldies! Daglis performēja izcili. Man bija, es nospiedu kaut kādus 5. Paldies! Paldies jums par kolosāli pavadīto laiku. Izaicinājumi jums netrūka. Vēl lielāks izaicinājums dalībniekus sagaida Supernovas pusfinālā 1. februārī.